Atzīmējot lietišķās mākslas studijas ērgļi 40 radošo darba gadu jubileju, ērgļu tautas namā tika atklāta izstāde katram savs tautas tērps. Tajā apskatāmi 28 autoru tautas tērpi, kas izstādīti gan pilnā komplektācijā, gan vēl tapšanas stadijā. Tērpi ir darināti gan uz vietas ērgļos, gan arī ir tādi tērpi, kurus mums ir iedevuši tērpu sargātāji, piemēram, kas ir saglabāts no jau iepriekšējā gadsimta 20. 30. Gadiem. Tad ir tērpi, kuri ir cilvēkam īpašumā, bet kur mēs esam kādu detaļu veidojuši. Arī no Madonas novada darinātājām pie katra tērpa ir kaut kas, kas ir darināts ērgļos, bet kāda lielākā daļa no tērpiem tomēr ir tādi, kas ir darināti ērgļu studijā uz vietas. Līdztekus tautas tērpiem izstādītas arī informatīvas planšetes, kurās atspoguļota pētījumā gūta informācija. Lai izstāde būtu ar lielāku informācijas daudzumu, tāpēc mēs pievienojām šeit Madonas novadpētniecības muzejā gatavotās izstādes planšetes no izstādes tautas apģērbs un mode. Tā ir izstāde, ceļojošā izstāde tautas apģērbs un mode, kas tapa krietnu laiku atpakaļ 2008. Gadā, un kopš šī laika viņa ir ceļojusi, kā jau ceļojošā izstāde, no viena Latvijas muzeja uz otru. Anete Karlsone ir Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta etnoloģijas nodaļas pētniece. Tautas tērpu darināšanas procesam kā vienu no galvenajiem pamatkritērijiem viņa uzsver amatnieka prasmju kopumu un darba kvalitāti. Nu, nevar aizstāt rūpīgu izšuvumu ar kaut ko, kas ir vienkārši aplicēts. Nu, viņš vizuāli izskatās, jā, tas ir ļoti skaisti, kad tā arī var izdarīt, vai ne? Bet tas ir būtiski kaut kas cits, jo tautas tērps tas ir amatniecisks darinājums. Lepnumu un prieku par ērgļu audējām pauž arī novada domes priekšsēdētājs, kurš Alleži ir klāt pasākumos un iespēja robežās atbalsta studiju ikdienas vajadzībās. Šai studijai 40 gadi, kas ir, manuprāt, ļoti labi. Kā jau mēs dzirdējām, tur ir dažādas paudzes. Viena paudze ir beigusi savus veids, viena paudze ir atstājusies šo pasauli. Bet labākais ir tas, ka šī doma, šī aušanas mākslas vēlme aust dzīvo un rodās ar vien jauni cilvēki, kas iesaistās. Jo īpaši tiek akcentēta studijas inovatīvā pieeja tērpu darināšanas procesam. Vēsturi ir laba, vēsturi vajag pētīt, bet man patīk tas, ka ir atrasts šie jaunie paņēmumi, modernizēti šie tautas tērpi. Man liekas, ka tas liecina par Tas dod pārliecību, ka te lietai ir nākotne. Viņas rada šodienas vēsturi, ko pētīs nākošie pēc 50 gadiem. Tā kā man ir liels prieks un lepnums un pārdomu pilns, esmu priecīgs. Tautas lietišķās mākslas studijā ērgļi ikdienā darbojas aptuveni 15 dalībnieces. Katrs nāk sev izdevīgā laikā, un tad es viņam nāku pretim, un mēs darbojamies kopā pie konkrētiem darbiem. Un tie kaustas visdažādākās lietas. Tas būtu? Segas, plecu lakati, lina darbi, dvielīši, spilveni. Kā uzsver studijas dalībniece Līvija Groza, pateicoties vadītājai Sandrai Laubertē, šeit labi saprotas gan jaunas meitenes, gan audējas ar stāžu. Viņa prot arī ar vecāko paudzi ļoti labi iecietīgi, pacietīgi, precīzi, tas mums tā ļoti iepriecina, un mēs arī cenšamies tā kārtību visu spildīt. Līvijas kundze studijai pievienojusies un auscākusi laikā, kad devusies pensijā. No jau kādā 18 gadu es aužu. Šī izstāde vispār mums būs tāds ļoti liels stimuls, jo īstenībā te jau ir daudz, kas nepabeigts. Kā stāsta dalībnieces, doma par tautas tērpu darināšanu radusies pēc piedalīšanās vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkos. Par cik bija pievienojušās mūsu audējiem jaunās audējas, kurām savu tērpu nebija, tad mums nācās tērpus aizņemties. Un pēc gājiena bija pilnīgi skaidrs, ka mēs taisam savus tautas tērpus, lai mēs nākošā dziesmu svētku gājienā varam iet ar saviem tautas tērpiem. Pateicoties studijas ērgļu audējām, top tautu tērpi nevien viņām pašām, bet ik vienam, kas vēlas saglabāt latvisko identitāti un atstāt mantojumu nākamajām paaudzēm. Tā kā es pati esmu vestieniete, tad es ļoti vēlējos tieši savas dzimtās puses tautu tērpu darināt. Nu, man bija ļoti liels problēmas saprast vispār, kādas šīs detaļas, jo es meklēju vairākās vietās Madonas notpētniecības mākslas muzejā, un es arī braucu uz Rīgas vēstures arheoloģijas nodaļu.
un tur es dabūju Vestienas brunču paraudziņu. Ar apkopotās informācijas klāstu Inese devusies uz ērgļiem, un šobrīd viņas pūrā ir jau divi pilni komplekti. To starp 19. Gadsimta vidus sieviešu goda tērps, kurā tērpusies viņa devās uz kolēģes laulību ceremoniju. Es ar to lepojos. Šie tērpi man ir darināti, tā kā man ir trīs meitas, būs kā dzimtas mantojums. Savulaik arī viņa mantojusi tautas tērpam piederošas lietas no savas vecmāmiņas. Lielais plecu lakats ir tieši vecmāmiņas lakata atdarinājums. Inese uzsver, ka viena puse ir vēlēšanās, bet otra iespējas, jo tērpu darināšanai nepieciešamais nevienmēr ir dabūjams. Vislielākas problēmas ir sagādāt tieši materiālus, jo nu, mums ir grūti ar tādu ar vilnu, ar vadmalu kaut kur dabūt, un tad es uzrunāju kādas vecas sieviņas, varbūt kādam tur mantojumā palicis. Šobrīd, kad Inese lepojas ar saviem tērpiem, viņa ir gatava dalīties zināšanās un pieredzē ar ikvienu, jo uzskata, ka katram latvietim ir nepieciešams savs tautas tērps. Ja arī kāds vēlas, es droši arī varu dot konsultācijas šī jomā. Es tiešām esmu izurbusies no A līdz Z cauri tērpu darināšanai. Izstāde katram savs tautas tērps ērgļu tautas namā apskatāma līdz 23. janvārim.